Sveiki, sportisti! Sveiks! Latvijas čempionāta spinningošanā no laivām bērniem un jauniešiem 2023. Otro gadu pēc kārtas. Treniņu procesā ir gājis visādi, citiem ir ķēries, citiem nav ķēries. Čempionāts notiek 7 stundas. Jaunieši un bērni makšķerēs no motorlaivām. Paši pie stūres viņi nesēdēs. Motorlaivās ir pavadonis, vai no ģimenes loceklis, tētis, mamma varbūt, vai draugi, vai arī sportistu laivas ir. Tā kā uz bērnu pleciem ir tikai pati makšķerēšana. Pagājušajā gadā, Rudolf, tev tur diezgan labi gāja, ne? Otrā vieta tev bija? Jā, nepietiekami labi, bet bija ok. Bišķīt nepaveicās, bet otrā vieta. Šogad pamainīja pārinieku jaunāks Džeks. Nē, nav jaunāks. Nav jaunāks? Par iepriekšējo ir jaunāks, bet mēs vienu vecumies. Skaidrs, jā, un pieredze kā? Vakar pirmo reizi asars paķēra. Jā. Tu samācījis būs jau, jā? Jā, kaut ko jau ir samācījis un tad skatīsies, kā būs. Bet treniņos arī bijāt kaut kur pēdējās nedēļas? Vakar mēs bijām, iebraucām, izdomājām jau taktiku, atradām vietas un tā kā, domāju, būs ok. Plāns ir izstrādāts, jā? Šodien vēl būs mums šitais treneris laivā būs. Treneris vēl būs, jūs 4. laivā būsiet? Jā. Pilots, treneris, jā, un 2 sportisti, jā. Skaidrs, jā. Labi, Rudolf, tad lai veicās, jā, un tad jau skatīsimies, kā šodien tur iesims. Tev arī lai veicās. Jā, paldies. Čau, Imants. Mēs uzreiz tev ķeram ciet darbībā. Labrīt. Ar saviem bērniem. Čau. Jūs te galvenie. Čau. Čau. Tu kafiju dzer vai šokolādi? Šokolādi. Pagājušajā gadā, man liekas, skatījos, bija 8. vietā. Un 10. tikāt. U10 viņi bija 2. Jā, redz, Imants palaboja. Jā. Bet šogad, ko jums tētis tad lika trenēties un darīt? Treniņos vienā vietā bija stundā 22 zivis. Mēs varējām noķert. Asari tie bija? Jā. Lieli? Vidēji, es nezinu. 22 centimetri. Visi apmēram 22, jā. Un 2 zandartiņi, vai ne? Bet tie bija zandartiņi vai zandarti? Zandartiņi. Arī 22. Arī 22, jā. Skaidrs. Un cik dienas jūs bijāt treniņos? Es vienā, bet Henrijs... Nē, es 2, bet Henrijs 3. Tētis jau droši vien jūs pa viņa vietām veido, ne? Tur jau pats tētis, kurš atrenējies. Tas bija bērnu vietas. Tas bija bērnu vietas, jā. Komanda tāda pata kā pagājušajā gadā, ne? Jā, tieši tie paši. Tie paši džeki, vai ne? Visi. Pagājušajā gadā jums bija 2., 3. vieta, jā, kā jums tās vecuma grupas tur sagāja. Un šodien jauna diena. Ko jums pilots ir treneris ir sastāstījis vai samācījis, kur jūs bijāt un ko saķērāt līdz šim? Jā. Vakar pamēģinājām pelāģisko. Pirmo zandartu izvilku savu. Jā, un cik liels bija? 51 centimetrus. Super, tas vēl tāds baigi labais ieskaits zandarts, Jā. Bet šodien arī to pelāģisko, vai tomēr vairāk klasika mēģinās? Pamēģināsim klasikā. Te jau redzēs, kā būs. Jā, sāksim klasikā. Bet tagad es jūtu, Marek, ka tu tā lēnām arī spied uz to moderno copu, jā? Jā. Cik dienas jūs bijāt treniņos, vai cik daudz laika veltījāt? 2 dienas bijām ar viņiem, tagad piekdien, sestdien, un tad mēs ar Viesturu bijām pirms Rīga bas vēl bišķi 2 dienas paņēma laivā. Tu, Marek, tā kā vedīsi savus jauniešus uz savām vietām, vai tev arī speciāls bērnu vietas ir kā citiem? Nē, sāksim ķīsīm vienkārši te patām, Bet, pat tev zināmām vietām. Jā, un tad brauksim uz Daugavu. Gati, es zinu, ka tu esi biedrības āķis lūpā, vai ne? Tā kā galvenais daudz jauniešiem ņematies, vai ne? Sociālos tīklos redzams ir 2. gadu arī startējat. Ekipāža tā pati vai citi? Ekipāža ir tā pati. Viens ir paudzies bišķiņ garāks vienīgais, bet jā, ekipāža ir tā pati. Pagājušajā gadā mēs tur pacīnījāmies, līdz piedestālam netikām, bet tur mūsu pašu laža bija. Principā mēs varbūt varējām būt arī pirmie. Bet to mēs pēc tam sapratām, kad izlasījām kārtīgu nolikumu. Tad šogad labosiet kļūdas, jā, un
Tad jau mērķis ir diezgan augsts, jā? Mēģināsim. Un kā jums tur treniņos gāja? Man pēdējos treniņos baigi maz zivis ķerās, bet, es nevaru saprast, bet arī pēc tā, kad Gatim arī vairākus treniņos bija baigi maz zivju. Var saprast, ka tās zivis kaut kur baigi slēpjās, un jā. Tad ir jāiegūt lielāks darbs, lai varētu atrast viņus, vai ne? Jā. Un kā Haraldam gāja? Es nebiju uz nevienu treniņiem, bet es pats mājās makšķerēju. Tāpat tu nebija, jā? Tā kā... Jā, viņš kopā ar savu tēvu makšķerēja, tā kā treniņš kopā ar Artūru un man izpalika, bet mēs tur tā stingri viens otru ar Haraldu tēvu sazvanāmies, kas kur kā pat vakar vēl sazvanījāmies, plāns kaut kāds tapa, bet teiksim tā, ja mēs šodien asaru atradīsim, tad viss būs daudz maz labi. Ja neatradīsim, cerams, ka nepaliksim pēdējie. Mārtiņ, pagājušajā gadā jums bija baigi labi, vai ne? Pirmā vieta, jā, tur visās kategorijās gan arī, vai ne? Būtu tev 18 arī būtu pirmā vieta, ne? Mēs arī 18 apsteidzām. Mēs vispār absolūti, tāpēc arī viņi tur peldējās ūdenī. Šogad atbildība 13 reizes lielāka un gatavojušies esam. Treniņos čaļi ķēra labi. Neļāva braukt krastā, kamēr nebija aizpildījuši iedomāto manu ciparu, cik ir jānoķer. Ja zivs aizgāja projām, tad vajadzēja vai pumpēties, vai peldēt. Kā jums tur gāja treniņos? Bija tik traki, kā Mārtiņš stāstīja? Jā, vakarā, kad atbrauc, mēs reiz atlūzām. Jā, parādīja, ir jau uzskačāts jau, cik pumpīši taisīja? Es nezinu, nevaru izskaitīt. Tik daudz, jā? Labi, ir ko noķērēt? Daudz asari. Kopā mums bija 72 katru dienu. Tas ir ļoti labs rezultāts. Jā, bet tagad bija bail, ka esam izskaldījuši visus. Mārtiņš jau nav tāds, viņš jau zina tās vietas, un gan jau viņš pataupīs kaut ko. Nē, mēs paskaldam kādas 10 un ejam tālāk. Rudolf, pastāst tu. Man vispār kulak, es vairs neturu. Es knapi pēdējā dienā to makšķeru turēju, man bija tāds. Mārtiņš dresēja ritīgi, ļoti dresēja, bet rezultātam ir jābūt un saprotam. Mārtiņa laiva ir aprīkot ar visu moderno, kā jūs tur klasikā makšķerējat vairāk, vai arī tomēr arī ar jaunajām pelāģiskajām un laivu tehnoloģijām tur mēģinājāt? Klasikā, tikai klasikā, jā. Tā kā viņš jums Mārtiņš ieliek jums pamats, teiksim, no paša es arī uzskatu, kad jāsāk ir ar klasiku, jo uzsēdināt uz monitoriem jau šajā vecumā, tad kas notiks, kad kaut kādas sacensības būs bez monitoriem? Tad neko vispār noķert nevarēs. Es arī teicu, ka, lai mēs labi ķertu pano, piemēram, zandartu, es tur stundas laikā var kaut ko 4 noķert, piemēram, bet tur ir vēl vairāk tie treniņi un tad tikai uz to, un ja pēkšņi kaut kas notiek sabrūk, ja jāķer ir, mazais asarīts, tad, ko mums darīt? Klasika. Ko? Visi dalībnieki ir salasījušies. Tā, tad es jūs apsveicu jau otrajā Latvijas čempionātā svinīgošanā no laivām bērniem un jauniešiem. Sveiki, sportisti! Sveiks! Čau, Kristap! Labrīt! Kristaps ir oficiālais, bet vienīgais disciplīnas vadītājs spinningošanā no laivām, gan bērniem, jauniešiem, gan pieaugušajiem. Es neesmu viens. Bet tu neesi viens, jā. Bet, bērnu jauniešu čempionāts, 20 laivas. Izstāst vispārībā, kā šogad tika organizēts un kāda bija tā pieteikšanās aktivitāte atšķirībā no pagājušā gada? Ļoti laba, aktivitāte liela, 20 laivas, 40 bērni. Varbūt nedaudz mazāk ir laivas, kur ir viens bērns laivā, bet tas nemaina lietas būtību. Un visi bērni priecīgi, bērni daudz, visi šodien makšķerēs. Ja es skatījos pēc saraksta, apmēram vairāk nekā pusi ir tie paši, kas pagājuši gadu. Lielais plāns, es domāju, tavs varētu teikt,
tiek pildīts. Notiek jauno sportistu audzināšana, var teikt, jau tā kā skološana. Jā, un ir daži tādi, kas pagājuši gadu nevarēja tikt, un šogad tiek, un bērni paliek vairāk makšķerē, un tas tiešām priecē, jaunā paudze mums aug. Būs interesanti paskatīties pēc dažiem gadiem, jo dažiem jauniešiem jau te ir jau 17, 18, cik daudz būs lielajā sportā pēc tam, lielajās laivās. Tu zini, daži dalībnieki ir tādi, kurš šobrīd jau lielajā čempionātā varētu ņemt iekšā. Tas līmenis ir tik augsts, kad es pat dažu labu čempionātā kā pārnieku varētu ņemt, lai piedod Gustavs, bet līmenis ir apbrīnojami augsts. Mums jau arī ir dalībnieki, kas lielajā čempionātā startē. Saulīšu ģimenes stāv. Rudolfs šobrīd ir gatavs jau lielajā čempionātā startēt. Viņš pats ar laivu nevar braukt, bet es viņam vakar devu elektromotoru rokās pulti. Viņš visu dienu pats pilnībā visu darīja, vadīja laivu. Ko ieteikt vecākiem, kas skatās šito raidījumu? Un varbūt tās ir tās domas, varbūt tās arī savus bērnus palaist kaut kāda tā kā neliela motivācija uz nākamo gadu. Lai ved bērnus makšķerēt un lai atrod paziņas. Paziņu lokā mums makšķernieki ir daudz un atradīsiet paziņu lokā kādu, kas var bērnu paņemt līdzi laivā vai tā ir jebkura makšķerēšana. No krasta, laivā, dīķī makšķerējiet. Un ja neizdodas sameklēt nevienu paziņu, kas makšķerē un kas var parādīt bērniem, tad zvaniet uz federāciju, mēģināsim savest kopā, palīdzēt un, protams, sekojiet līdzi, ir bērnu nometnes makšķerēšanā ļoti daudz šobrīd. Gandrīz katrā novadā. Iespējas ir un... Visas iespējas ir. Jādod iespēju bērnam, protams. Labi, bērnus tas aizrauj. Paldies tev par organizēšanu un tiekamies vēlāk. Rudolf, izstāstīja, kāds opējās? Atrodam asari, kaut kādus noķeram, tad viņš kaut kur pakustās, atrodam, metam uz krasta pusi un tā mēs cenšamies izsekot tiem asaru kaut kādam bariņam un tad pamainam kaut kādas krāsas mānekļiem, tad vienkārši kaut kāds cits mānekļus uzliekam. Ko tu esi noķēries tagad līdz šim? Es nezinu, kaut asars. Bet, cik ir kopā pēc skaita? 20. 20? 20? Jā. Super. Kailim lielākais asars tagad, 29. 29, jā? Jā. Arī mūža lielākais. Super. Rekords ir pārsists sacensībās. Jā. Kristaps, skatos, ka tu esi mērītājs oficiālais. Es strādāju melnu muti. Šitas te negrib draudziņš peldēt projām, viņš tik dziļi bija ierījis. Tad 20 asaras apmēram tu esi jau nomērījis un nofotografējis, jā? Jā. Vēl viens vēl pieķērās tikko. Vakal jāiet strādāt. Tas ir baigais komandas darbs. Es visu laiku tupu un mēru. Principā atpūta nekāda nav? Nav vispār. Es domāju, es te pasēdēšu telefonā kaut ko padarīšu, bet Bet jāstrādā, jā? Jāstrādā. Labi, mēs tev netraucēsim. Es redzu, ka ļoti labi ķerās šajā vietā. Un cik mēs te apstājāmies, kaut kādas, 2-5 minūtes. Un jau cik asari, kādi 4-5 asari jau noķert ir. Tā kā iespējams, ka diena iesils un sāks asars aktīvāk ķerties. Esam apbraukājuši vairākas dalībnieku laivas. Redzējām arī diezgan daudz zivis, kā noķer. Egīl, kā tev liekas vispārībā, kā pirmās stundas, kā izskatās? Starts izskatās gan jaudīgs, jo to, ko mēs redzējām apbraukājot laivas ir zivis, plus sazvanu tiesnesis, kad viņam vēl ir plus mīnus 90-100 zivis, kas gaida rindā uz apstrādi, tā kā zivs nāk iekšā daudz. Un šobrīd tiesneši netiek galā, jābrauc palīgā, skaitīt zivis. Lielākais, ko es dzirdēju telefonā, tad 30 plus asaras arī ir. 39 mēs skatījāmies, jā. Tur jau bija kaut kas iereģistrēts. Ieskaitīts jau 39 cm asars. Gana smukas zivis.
bērnu čempionāts neatšķirās ne ar ko no lielā čempionāta. Jo visa tā vērtēšana ir tāpatās. Ar to mazo atšķirību, kad šobrīd ar tīkliņu strādā tie, kas lielajā čempionātā ķer parasti. Tā jau mēs redzējām, tad atpūtas nav. Sacensības ir tikko beigušās, asaru ir tiešām ļoti daudz. Tā kā top ekipāži noķēruši apmēram 80–90 asaru. Tas ir cienījams rezultāts, pat labāk nekā lielajā Latvijas čempionātā spinningošanā no laivām. Šodien bija liels pārbaudījums dalībniekiem, bērniem, jo ir nenormāls karstums, apmēram plus 30 grādi, arī bezvējš. Uz ūdens tas ir ļoti apgrūtinoši makšķerēt. Ir cepures nost bērniem, ka izturējuši, sacensības ir beigušās, ejam parunāties. Čau! Tu zini, ka tu esi jaunākā dalībniece šajās sacensībās? Nezināji to? Sacensības ir beigušās, neizstāsti, kā gāja tev šodien? Tā. Nu, cik zivtiņas tu noķēri? 3. 3? Un brālis cik? 2. 2? Jā. Un tētis cik? Nevienu. Negribēju pieķert. O tā, jā, malači, jā. Nu, izstāstīji, tu kā jau pieredzējis sportists lielajā čempī, kā tad jums tur salikās kopā un kā tad gāja? Nu, sākumā bija labi, kamēr nebija tas karstums. Šitai personāla best, 33 bija pirmais asars. Tas viens no lielākajiem Terēzes tev ir. To tu arī nezini, ka tev viens no lielākajiem asariem šajā čempionātā. Nu, redzi. Turējās kā vīrs, tā teikt, jo brālis jau brīžiem bija gatavs padoties, tad teica saņemies. Un tā vilkām līdz beigām, līdz pēdējai minūtei. Kā tu domā, Terēza, nākamgad tu arī gribēs piedalīties? Jā. Jā? Tev patīk makšķerēt? Kam patīk vairāk makšķerēt, tev vai brālim? Man. Tev? Jā. Brāli nepiedalīsies tā. Nu, redz. Beigām jau bija tā. Salīdzinājums. Tu piedalies lielajā Latvijas čempionātā spinningošanā no laivām, jā? Ar tēti, ar Olpi, cik es saprotu. Jā. Un tagad ir jauniešu un bērnu čempionāts Latvijas spinningošanā no laivām. Nu, tā kā salīdzinot lielo un mazo čempi, kā tev pašam liekas? Nu, kur grūtāk? Grūtāk lielajā, protams. Jā? Jā. Bet vai tad bija viegli šodien? Nē, nebija viegli. Sākumā labi, līdz kaut kādiem 2. Tam mums ankurs, akumulators beidzās. Nevarējām nostāties vējā, tad neko vairāk nevarējām izdarīt. Kurš tad nebija sagatavojis laivu pienācīgi? Ko? Izlādējās vai nebija uzlādēts? Vienkārši. Uznāca lielais vējš, mēs Daugavā bijām, uznāca lielie viļņi, un viņš laikam pa vecu netur vairāk. Līdz pusdiviem mēs gājām pa pirmo, otro cīnījāmies. Pēc tam mēs palikām bez ankura, un tā mēs laikam kāds 5 zivs vēl kaut kā izmaucījām aizvējā kaut kur, bet mēs nevarējām. Un ankurs palika, striķis ar ankuru palika mašīnā, protams. Nekā, jā. Klasiski. Nevarējāt piesieties, jā. Nē, pat nebija kur vispār. Komanda Copmaņi bez sievām. Džeki, izstāstiet, kā jums šodien gāja? Es tur no rīta mēs aizbraucām uz vienu vietu, man tur kaut asaru 7 bija, un tad viņam arī pirmais savs bija citā vietā, un tad viņam arī sāka viss būt. Kāpēc jūs pēdējās 2,5 stundas tā, ka katram bez apstājas nebija vispār nebija jāmudina? Man motivācija bija tāda, ka iepriekšējo reizi, kad mēs bijām sacensībās, mēs bijām paņēmuši ļoti lielu pauzu, un viņas vairākas bija arī šoreiz tā kā gribējās bez pauzes, lai labāks rezultāts. Mēs braucām pagājušajā gadā picu paēst ārā, tā kā bija tāds apnikums, ka šogad bez pīcas jums atnes medaļas un kausus. Jā. Tad, kad cītīgi strādā bez apstājas un redz rezultātu, tad arī rodas tā motivācija un azarts. Un tad jau bija tā, cik mums vēl 1000 punktu priekšā, cik mums vēl punktu priekšā ir nākamā ekipāža. Tad viens par otru zivīm priecājās. Ja sākumā bija tā, nepriecājās, tad otrajā pusē, kad sāka ķert zivis, tad bija otrs noķer ir yes, un varēja redzēt riktīgi
komandas darbu ceļos. Nebija tā, ka man neķerās un viņam ķerās kaut kas slikti. Nē, šodien bija tā, tad bija prieks skatīties puišiem. Stāsties, zēni, kā jums tur gāja šodien? Bet zīves ļoti daudz noķērāt, jā? Tur kaut kāds 80 apmēram, jā? Es precīzi neatceros, cik bija zīves šodien? 92. 92 asari, jā? Jā, un zandartas bija. Zandarta arī. Asara arī diezgan liela, vai ne? Tur bija vairāk 30, jā, vai 20, tur bija smuki, jā, ne? 23, 22. Un jūs piedalāties pirmo gadu vai arī pagājušajā gadu bijāt? Pagājušajā gadu bija. Un kā pagājušajā gadu gāja? 10. No 10. vietas uz otro vietu, tad labi esat trenējušies, jā? Jā. Cik ilgu laiku pavadījāt treniņos? Nu, mēs bijām katru dienu, nedēļa. Nedēļu, jā, trenēties. Tas ir diezgan nopietni, pat vairāk nekā dažas komandas lielajā čempionātā. Malači, tētim atvaļinājums, tāpēc arī uzreiz arī rezultāts, jā. Tā kā otrā vieta, nu, super, zēni. Tad tiekamies nākamgad, jā? Jā. Super, malači. U10 pirmā vieta un U14 otrā vieta. Izstāstiet, kā vispār šī diena pagāja un kā gāja ķeršana? Nu, mums bija tā, no rīta mums bija ļoti daudz zivis, un dēļ tām zivīm mēs, lielāko skaitu zivu, dēļ tā mēs arī uzvarējām, mūsu grupā. Bet, un tad dienā mums mazliet sliktāk gāja, mēs noķērām mazliet mazāk, bet tad uz beigām mums atkal sāk iet. Un tad, tā arī mēs pirmo dabūjām vietu savā grupā. Pagājušajā gadā mums nesanāca dabūt pirmo vietu, mēs šogad gribējām. Mēs ļoti gribējām izcīnīt šogad to pirmo vietu. Tad jūs bijāt uzstādījuši sev mērķi, jā? Jā. Un tas jums ļoti labi sanāca. Cik dienas pavadījāt treniņos, lai sasniegtu šo mērķi? Viņš pavadīja 3 dienas, es 2. Tas ir kopā nedēļa gandrīzai. Jā, man šitie nedēļā, man liekas, visvairāk. Jā. Tā kā malači arī tēts arī priecīgs, jā, mērķis ir izpildīts. Un runājot par nākamgadu, arī, protams, piedalīsieties, jā? Jā. Viennozīmīgi. Malači, super, apsveic. Roku nevar iedot, jau 2 kausi. Strike Pro juniori, pirmā vieta. Gāja ļoti grūti, zivis bija ļoti daudz, kopā 104. Šis viss nebūtu pabeidzams bez šī. Pateicoties viņam, viņš mūs aizved uz vietām un mēs ķeram. Viņš ir labs skolotājs, Mārtiņš? Jā. Parasti jau saka tā, ka labs skolotājs ir tas, kurš ļauj pēc tam apķert tos jauniešus vai mācāmos. Jā, tā kā jūs varat apķert Mārtiņu tagad? Es nezinu, es nemēģināt. Milzīgs. Paldies Mārtiņam par šo otro gadu, jau 2-kārtējie Latvijas junioru spinningošanās no laivām čempioni. Tas ir vienkārši kaut kas awesome. Neviens vēl nav to izdarījis. Jā, jūs esat pirmie, jā. Pirmie un otrie, jā. Un vienkārši, bez viņa tas nebūtu iespējams. Varbūt es viņam kaut ko tur palauzu norāmu. Bet vienkārši tiešām viss mīlestība, viss pateicība Mārtiņam. Mārtiņš ir ļoti labs skolotājs. Mēs jau zinām, ka nākamgad arī būs tāds pats čempionāts, bet jūs vēl laikam tad būsiet ārpus U18, kā tur sanāk tajiem vecumiem tagad? Būsim, vēl varēsiet, jā. Viņam ir 16 un viņam 15. Tad jau vēl super, vēl 2 gadi vismaz varot. Jā. Bet, piedalīsieties, tur jautājumu nav, ne? Jā. Labi, apsveicam uzvarētājus un tiekamies atkal nākamos mačos, ne? Jā, paldies, Juri. Labi. Paldies, Čaļi. Davai apķeramies. Davai, nāciet. Es ārā. Mīnzes. Ir. Paldies jums.